Dieva acīs prieciņš mīts, kas to zina, kā atnāk un kur tie rims, kad jaunas mājas atrast grib. Divu dapu dividā, ezers tēsim mugurā. Divu dapu dividā, vēsis ir jau kalnā. Kāda teika stāsta, ka sensenos laikos, kad zeme un debesis izskatījušās pavisam citādi nekā tagad, Dieviņš pamājis ar roku, lai visi ezeri paceļas gaisās un iet sevi meklēt jaunus krastus. Kuru pasauc jaunā vārdā, tam jāpaceļas gaisos, un kurus vecajā, tam jānolaižas zemē. Burtniekā ezeram jaunais vārds bija Asķiervis, bet kad Dieviņš pasauc Asķiervis, tad ezers negribējis pacelties un lidot. Tad Dieviņš pasaucis lielu melnu vērsi un teicis, lai ceļ to neklausīgo ezeru uz ragiem un nes uz jaunu vietu. Tā burtniekam bija jālaižas, kur vērsis to nesa. Vērsis ezeru uz ragiem, aiznes no Igaunijas uz Latviju. Vērsis soļojas, ka visa zeme dimdējusi un nonācis līdz Ķoņu kalnam. Vērsis bija tik milzīgs, kā soles pērs, tā zeme dimdēja. Kur kāju licis, tur avots uzradies. Un joprojām no augšāda pusē ir redzamas vairākas bedres, kuras sauc ezera kājas. Un no tām sākas bezdiviņa avots un lielais avots. Nākdams vērsis un ezers šņācis un krācis. Kad ticis uz Ķoņu kalna, gribējis nolaisties. Arī zivis sākušas birt zemē. Diena palikusi tikpat tumša, cik nakts. Cilvēki sākuši bailēs vaimanāt, bet nebija neviens, kurš saucis ezeru jaunā vārdā. Tad kāds bērns iesaucies: Asķiervis nāk! Dat vērsis to ezeru nemaz nevarēja laist zemē, jānes tik tālāk uz dienvidiem meklēt jaunu vietu. Vērsim ejot tālāk, ezers nonāk tajā vietā, kur tagad ir burtnieki. Tur bijušas mājas, kāda saimniece gājusi uz baznīcu un nesusi rokā atslēgu. Viņai nācis pretim vērsis ar ezeru un uz ragiem. Saimniece tā bija sabijusies, ka bailēs iesitus ar atslēgu vērsim pa pieri. Tā ka ezers nogāzies zemē un mājas sākušas pazust zem ūdens. Ļaudis bailēs meklējuši burvi, vai viņš nevarat ezeru aiziet. Burvis atbildējis: Man burtnieks! Līdz ko tos vārdus izteicis, burtnieku ezers sadzirdējis savu veco vārdu un palicis uz mūžu tajā vietā. Kad skaidrs laiks, tad vēl joprojām var redzēt burtnieku ezerā nogrimušās mājas, bet vērsis ezeru palaidis devās atpakaļ uz Igauniju. Pa ceļam vērsis saguris un kādā pļavā apgūlies atpūsties. Te nācis kāds kundziņš un milzīgo vērsi ieraudzījis iekļiedzies. Vērsis, vērsis, vērsis nāk! Vērsis pamodies un aizmucis. Žagats to redzot sāka žadzināt. Vērsis, vērsis! Tā to vietu Latvijā, kur vērsis gulējis. Te joprojām sauc vērsis. Nu patiešām Latvijā ir ciems vērsis. Kad Dieva acīs prieciņš mīts, kas to zina, kā atnāk un kur tie rims, kad jaunas mājas atrast grib. Divu dapu dividā, ezers tēsim mugurā. Divu dapu dividā, vērsis ir jau kalnā.
Naušani 2024. gads.